Es domāju, mēs vienu varam izraut dos. Jā, droši. Un pēc tam šo te, kad ienāks tie te. Jop. Pīms es man... Ah, paga, cancel un ready. Ienāc jau es. Es jau gandrīz jau sāku. Nē, nē, jūs varat izspēlēt vien. Es vienkārši esmu rītīgā springā cīņā. Es nevaru tagad. Ok, labi. Man uzvaru vienkārši briest. No jau, bet nu labi. Whenever you ready, Flux DK, aka Big DK. Kur tad tu tagad pārvācies? Uz Lielpilsētu. Uz kurien? Uz Lielpilsētu. Da nē. Tu skvadus, ja kas sāki. Atkal tev tur skāni viņš. Nav jau savādāks mods, tas jau ir skvad mods tikai. Nu labi, invaito man, es tikko nospēju. Nu tu bums nevar jau, es nevaru atcelt vairāk. Nu labi. Bet tev būs jāpagaida. Tev jāsazina, kāds no čata labs spēlē. Ah, īstenībā man ir viens čels, kurš varētu game'u. Vakar uzspēlē bija nice. Flex tu ban norauc ar... Es jau to vienreiz jau uzrakstīju pa general chat šļu. Tas jaunais mods ritīgi nice ir. A kurā tad vietā viņi var likt? Pie... A te nav. Labi, pofik. Cik ja sapratu, čajā modā mums ir jāatrod? Nē, tur ir karočus kartas nolaižās tādas četras kastes un paga. Tur nolaidīsies kastas, kuras mums jāsavāc, tad mēs dabūsim jewelry. Un tad mums tā kā jāizmēs viņus līdz tā kā būsiņam. Un tad mēs tā kā vinnējam. Un pirmās četras komandas. Jā. Es tik domāju, varbūt ielicam tev nejam? Ja tur būs rītīgi daudz, kamēr viņi tur izšaudzīsies, mēs tikmēr salūdosim. Tur nokrīt četri seifi, lai viņus attaisītu, ir labs laiks, kamēr viņi attaisa. Tad, karoč, jums vajag pacelt to lamu un uz kartas parādīsies trīs mašīnas, kuras lidos gaisā, tiepat tā kā autobus. Jums jāpaņem lama, un tad, kad tu skriesi ar lamu, tad viņi ir, tad tu skrien lēnāk. Un tev jāiznes viņus turien, tad jāieliek tajā busā. Un ja tu tiepat tiec no ja tu aiznes to lamu vienā no tiem busiem, tad tu ieskaities pie viņa, nu, tā kā uzvarētājiem. Uzvarētājiem. Ah, ok. Ir tiepat trīs uzvarētāji, var teikt. Jo ir trīs mašīnas visu laiku. Un tā, ka viņas visas uzlaižās gaisā, tad viņas tad ir beigās. Nu jā, nē, nu var jau arī mēģināt divas lamps aiznes, bet nu tas ir grūti. A, ko to divas? Tā jēp divas? Nezinu, nav nejausmas, neesmu dabūjis. Es tikai vienas aiznes un uzvarēju. Ātri uzvarēju vai tā kā nepārāk? Nu, tur ritīgi var kills vākt. Visi tur bots vienkārši skraida un neko nesaprot. Nu, man pirmā paša spēle, kuras, kad es ienāt iekšā, bija 10 kili. Nu, tu dropi tik un... Pa kāpēc tie dropi savādākās krāsās ir zils? A, tas laikam tā ir būs tā. Cik es jau... Jau, zona kustās, what? Jā, tā kā zona izināt, tas ir, lai tā kā nebūtu tik viegli. A, un tev pie misijām tev ir jāpaceļ tā lama 5 feizes. Tad tev ir jāuztais 500 damage tam, kurš nes lamu. Tu līdzi, jā. Es tev tūk heči tā kādu milgstu. Ev, te augšā ir minīši, plaks. Ev, tu atstājies. Man kaut kas iešāds. Ā, un tas grappling hook ir ritīgi nice. Jā, tādzēji. Ar viņu tā var tu visur. Visies, kurš man šo? Es nesprotu, nu kuriems man šo. A cik tālu viņi var grebot? Nu viņam ir tur tā sava distāna. Nav baigi tālu, bet nu... Tu vari arī tipa uz zemes un viņš tev tā kā ātrāk uz priekšu tiks. Nē, piedzis. Nu jā. Mans headshots neskaitās, vai ne? Tas grebe, es nezinu, vai mums patīk, bet nu labi. Pamēģi uz zemes tipa. Pamēģini tev priekšā uz zemes uzšaut, un tad viņš tīpā aizlauk tev uz priekšu. Tā daudz ātrāk pārvietojies. Tad jau tas ir labi šito ņemt, ka tu esi ar to lamu, ne?
Nu jā, un arī šitās te jaunās impulsenes nerā labs, tu aizsi pritīgi ātlīs no pusi. Tā, kur mums jāiet pēc tā? Jau mums te jau lama kaut kas paņēma pa labi. A tā lama, kur, ja kāds paņēma, viņa rādās kartē, tur var viegli. Okay. A, un ja tu nesi lamu, tev... Sarkana nav paņemta un zila ir paņemta, kā kāds nes. Extent 1 kanjonā ir. Mhm, man nav nesūdu materiālu. Iekšā pa upe kaut kur uzsūt nevien. Jā, bet viņi iet uz lamas pusi, viņi teka. Mhm. A, un tā, ka tu nesi lamu, tev ik pēc vienas sekundes pieiet klāt vienu dzīvi un vienu bruņu. Tā kā tu var sahīloties. A, okei, okay, makes sense, jā. O, rekt man priekšē. Jā, rekt man priekšē. What? Nu, viņš... Jei! Bet vēl viens arī. Vēl viens? Nē, es novācu. Kur tu esi? Man ir lama jau. Es redzu, jā. Par ko? Viens, vēl viens bija. Viņš gājies. 8-5. Ok. Ej. Kur mums tikt jāiet? Reku pusi, kad priekš var redzēt. Jā. Cilvēks jau. Pacel to lama obligāti. Es jau pats tev. Neku pa labi. Ā, viņš... Ā, tu tā kā šito arī tik ātri aizmasi. Nu, nevaru beigā. A, riftos nevar, lē, ja? Ā, rift. Man liekas, ka rifti vispār nav. Nav, neesmu. Bet tas tikai modā ir? Nezinu. Nē, es biju parasti jāpaslē. A, tu vajag ar šitiem te bounceriem uzlikt. Jā. Oj! Viens grib tevi nokantot. What? Lai, līdz būsam jāt. Man nav matrās, kaut kas nedabildoši. Tur neveidzis tik daudz, tev 25. Nē, nē, man tagad ir 200. Jātiek, viņš savāk. Tevi jāuzbūvējies augšā un tad jātur rebūts uz vienu. Tevi šķipa... Tur vēl tā kā jāapstiprina, ka tu esi pie tā būt? Jā. Viņš šķipa jāiedot tā lama. Kur viņš ir? Tā kā tirsā, līdz viņš ir dabūt. Nē, tur ir 200 ar. Nē! Nu, suns tu smirdīties. Protams, man nav matkā. Okei, okay, es te nomiru sātrāk. Kur viņš ir? Man tev vajag bildot. Tā bija tev rockets vai kas? Nē. Kur viņš? Ah, kur? Viens nāk no South East. Viņš nost. Jā. Viens teguot par šildi. Jā, būsi. Es nezinu, kā mēs tikko to izdarījām, bet... Man atsiek vairs uz pusi. Man nepietiks materiāli, tev jābildo. Tev pietiks, ka tu apsteicu to materiāli. Ā, 400 lūma, tikko nebija lūma. Oh, sveicināt lāk. Un? Kas jāspēr? Nē, burtu! Jā, ja būtu tādi
Nē, es saku, šitien reāli, man liekas, ka visi kaut kādi uz pusī sūdīgāk spēlētāji. Nezinu, kā tā izskatās. Nē, okay. Liekas, nezinu. Lo, tas ir episki. Tie ir nice. Be fun. Es iegūkšu. Es pat arī kaut kādus 5 skills daudz. Inmite. Čau, sveiki. Čau. Šīs bija labs. Fast win, ne? Džiņģi čatiņā! Invite me. Pag, tu vēl game esi? Es nē. Nē, Batmans rāk. Nā, es esmu jau. Ā, ok, tu nāks tad skodā, vai kā tev? Jā, nākšu. Tad mēs vienkārši varam sākt un atklīķot. Es ātradzēšu numert. Jā, nu jau, pilpo vasi, nesilpo. Ok, jā. In-game mix. Ok, tātad vienreiz no piecām es pacēlēju play match gerbi. Pirmais games, pirmā uzvara. Ja mēs būtu četri, man liekas vispār easy. Cik tev jau damage ir? Tas damage ir arī jāvāc ir. Nu tur ir tev jāiet. Ādēl damage to Julek ir. Es nevien. Ā, kā? Es taču norubīju to čelu. Kāpēc man nav damage? Viņam nebija pacelta tā lama. Ā, ne, it kā bija. Nē, bija. Es viņu nonakoju un viņam bija lama. Nu, man ir 24. Jo man rādās, ka man necik viņam neuztaisīja. Ejam. Nu, tu tur mirsti, nemirsti, mēs tad sāksim. Es sev nomiru. Ok. Mēs digitavēju? Jep. Labi. Dzērieni. Pa gaisu. Un pa grīdu, vai ne? Batman, tu to rakstīji? Ko tad? Par unmute mikrofonu. Nē, mums trauks. Ā, ok. Nē, es Discordā, nē. Nē, nu tevi. Ā, un tad pie Dustiem ir uzlikta jauna māja. Jā. Pareiz. Vēl kaut kur ir kaut kāds mākus fix? Tiltu dos, ja nemaldos, ir māja pabeigtā tur. Jā, šādā. Tur, kur būs pabeigts. Mums jāiet uz safe, jā. Jā, salti, jā. Nē, salti, jā, un tad ej, nē, ej, salti. Nav jāks lekt uzreiz uz kaut kā. Bez ieroču, un nopatāk. Jaunais, lai būtu zonu. Jo tāpat viņa kamēr. Un uzvēr cik 4 tīnas. 3. 4? Ā, 3 mašīnas, jā. Jā, turēt ir 4 tie. Tiet uzreiz cik tā tīnas. Un uzvēr tas, kas pirmais tiek, jā? Jā, nē, pirmie trīs. Nice. Tās četras lamas, četras safe un trīs. Visi ir izdomās tā, lai neizpēc. Jā, un arī tas, ka tie kemperi vēl ir tādi, kur vienkārši kempo tās šitās te būsas. Bet, nu, lūdz gan te ir labs. Kaut kas pie manis nav iekļauts? Ā, jā. Ā, nē, nav. Lūdzu, pie manis šaut. What?
kaut ko. Jā, es tevi dzirdēju dropu. Ja man tiek, tad vajag dropu. Es aiziešu pēc dropu. Okei. Es tevi dzirdēju otro dropu. Kaut kā drop atvēr. Rek, čau! Nost. Es iešu dotē. Malcums to tu kast. Kur viņi ir? Jā. No šāp. Ek, tikko nolēdās kast tieši. Viens pa labais gan. Nā, nes. Ko, viens neparod. Nav tev vairāk? Neparodīšu. Man 24 heavy izlodz. Jā. Ej, karoči, viens ir pie dropa, bet atļaujot viņam atvērt, lai viņš var vaļā. Reku vēl viens. Ā, bet viņu pušo žurka. Ā, tur bija mīnā piedēļa? Ā, es tam jau lielo. Kruč, tā kā tā atver, pacel lamu un iedod man pacel pēc tam. Un pēc tam iedod man pacel. Jā, un kruč, visiem vienkārši tagad izmet. Mm. Tā, un kur busiņš? Iemarķēt, kur busiņš ir. Ā, jā, redz busiņš. Kruč, es metu ar atko. Ek, čaus augšā. Kas ir rekursā? Reku, man čels 300 netālu no manis ar. O, 105, nu kas jau. Kādām raķetes mums ir? Pumus šājās. Okei. Impulsens, laikam, šeit ten ir ļoti labas. Ui, džud. Ej, tu seiši. Iedod tam, kam ir tie, ar ko lekt uz priekšu, man liekas, Batmanam ir, lai viņš lec uz priekšu. Es iesaku Kriku. Jā, man ir grapplers, man ir grapplers. Paņemiet katrs par vienai... Tev, ko es iesaku darīt? Ja jūs esat katrs paņēmis vienu reizi lamu, vienkārši nometiet, lai citi viņi ņem. Pārtam šito te damage'u. Tad to pēc tam vienkārši uzvaram vairāk games. Es labāk gribu uzvarēt. Es arī esmu īsti ņemt. Man loži nav jāra visu to. Kas jums ir notiek? Jūs tik ar vienu tālāk kaut kur pisat projām. Kas ar jums tur ir? Es nevaru. Es šim minijas izdzert. Labi, man jau heals ar esi. Ir os minija lūdzu lūdzu. Nav nekā. Man pat te jāra. Ā. Es pie tevis varu pielūtēt, sākam. Kādam nav metīts? Ir man. Ir uzlūs. Nu atnāk. Atpagas, moškā. Čelīts tev uz mani. Ā, ne, pats dabūju. Kādā sakarā ir tikai... Tāda sajūta, ka tu ir kāds nora. Es nezinu, ka tur ir tagad trīs tos tur. Dielos šils. Jā, tas ir tā ietabīja. Kāpēc gan nē? Vienam. Diviem ir vienam. Kroši smaudz pie šitā sakarā kempot, lai tur neviens cits nelaižas augšā. Es arī pie tevi uzskatīju. Ej, nosišu to tik labi, kalnā var tikt augšā. Pie mani pacam divi. Okei, GG.
Tu tur abas paķēri vai tikai viens? Viens te hīlē zemē, es viņu novāšu. Viņš ir galīgi low. O, lūd, tad ir. Nākat. Domājiet jau? Nu tā kāds starpīt mauts un novinēs, un tad nākamo varam pamaļķīt. Let's go! Shot it! Tas gan ir ātri. Nice, GG. Šitā jāizdara un... Nē, ir tikai jāplējo maču, tas nav teikts, ka tev jāuzvinē viņu. Jāplēj, bet tur... Ā, tev vēl 5 reizes jāpaņem viņu, skaidrs. Un tad ir jāšo pa pretniekam, kura viņi ir. Tā kā mēs varam paņemt tās 5 reizes un tad vienkārši taisīt damage. Man draugs tagad uzspēlēs labi. Halo? Nu skaties, ja būs baigais gatars, būs kiks. Ceru, ka viņš ir arī labs. Zin kā. Viņš nav spēlējis tīlu laiku. Viņš jau atmāk, buildot māk. Nu labi, tad buildot pat nevajag. Īstenībā tā. Es nezinu, kāpēc, man liekas, dēļ tās lamas cilvēks nekoncentrēs uz to fight kaut kādu brīnumu taisa. Tad iezinu viegu, tie visi kill kaut kādi. Čau, draugi! Pats čau, draugs! Eksem, paskaidro man vienu lietu. Kāpēc man nerāda, cik naudas ir? Sieviešu čatā naudu un man nerāda. Tāpēc, ka bots nevienmēr uzreiz postu. Lai nav tā, kā izgiršas. Čats uzreiz. Nevajag spamot. Un ja tu esi nesen čekojis, nu... Nā, ir parādījis. Kur lecam? Tā, es būtu domāt, ka mēs varētu katālos iepsir. It kā varam saltijā un tad iet uz fatāliem. Nē, es domāju. Jo tur daudz ilgi fightos, mēs pēc tam vienkārši varētu... Es uz fatālu. Es domāju, tur jāši jāiet fightot. Nav jau tik traki. Nu tur es saku, visi boti vienkārši. Bet ja godīgi, baigi interesanti, ka viņi tik sūdīs. Nu tā trāpies kaut kādi tādi. Ā, un arī man liekas daudz solo spēlē. Te jau pat rādas rekupresijā pusē no patāliem drops play. Ā, jā, toču. Respektīvi nolaisties uz drops play. Tā jau viņi arī domā te būt. Jā, tur taču 5 ieroči man iesiedā vai... Vai nezinu, 3 vai kaut damadžīgi. Tu man liekas vienu atvēja kaut kādā. Tur tik daudz, kas krīt ārā no dropa. Okei. Te čelis. Help. Sveicināt lagi. Jā, man arī ilgai. Ir plaks jumtā viens. Trepēs. Oi, ieskrējas ejā man. Vēl piebeidz. Kas tā? What? Kas tur man nav? Šķūnī divi. Šķūnī divi. Mērši.
Par daudz flex info, tu man saki. Okay. Tāpēc es teicu, vajadzēja bišķi malā nolaisties. Gaļā ir laba lieta, tikai vajag mācēt, tad viņš izvien. Tas tev nomierinošais songs. Šitais insane. Es saku, es tās filmas skatījies, es kādas 50 reizes, man liekas, katru sēriju es redzēju, ka vakarē guļ. Kur tā dabai? Pasūtīju internātā. No tā. Tik labi. Tā viena no stilīgākajām, pilnībā nevajadzīgām mantiņām. Jūs zināju, ka autīstā var nošaut cilvēku? Kur? Autīstā. Nu, vai autistā. Kas ir autīstā? What? Autīstā. Netiktu. O, gadies. Nu, vēl pagājušā, ne, vai es pagājušā stream. Vakardien spēlē, tie kalni. Autīstā nošaut. Jūs divi bija dzīvi. Neatceries? Nē. What the fuck? Vai, cik tā sūdīja atmīja. Vienkārši ļoti sūdīgi izskaidro. Aucam grīsijā. Tad ejam. Neatceries, kāds teica šitie te. Autīstā? Īstā, vai viņa tad sanāca kaut kā autīstā? Nē, varbūt tas palīdz. Tas bija netālu te no grīsijā, kad mēs tie zonām kaut kādā lēkā. Nē, ka pie tāds, tur, kur tā māja kalnā ir, tur, labajā malā, jūs ar Joši bijāt dzīvi. Nā, okei, nē, tur, mums vienkārši varbūt nepiepiksim. Ja arī tā dara, tad kāpēc nedalies? Tur jau uz dropu jau leidās. Man besīt tās melnās ninjas, kad viņi safiksos tās kājas, tā kā tur es drīkstu tiem skiniem ar tiem. Dīvaini arī tas, kad viņi ir uzzikuši, kad ir vairāk tā kā zieroši tagad. Jep. Duolās ir zilas, šitas te vēl klusinātā pistolīte ir zila. Te nolaidās, nezinu, viena tīmes. Kaut kādi barīši nolaidās. Mēs. Man liekas, dēļ tā, ka ir tik daudz weapon. Visi tā ļoti paviršs skraida un fighter tās mīnās. Jau zona? Labi, labi, ka šitā nav uzvis tā kā pa 10 rojumā. Tas būs vispār. Veikali izskrēj, neskrēj. Es mauzu turien, iedušu šildu. Kāda ir mini šildu? Viens rekumā priekšā 100 uz pelēgas mājas jumta. Simulāks. Tev nopietni. Tev man jāatņem tas priekš. Okei. Paņēma lāk. Tas bija tāds normāls, kam kad lecins sēja vienam. Nāk uz mūsu pusi ar to lampu. A, nē, nē, iet. Kaut kur fight off tieši. Es saku, ka tev zilo var nomsi kādu vienu. Nekam lampu. Es saku, ka nespēlē. Kā reiķi tiem? Es zinu, ka impulsen šitajā kupolā ir vienkārši vislabākā lieta pasaulē. Es ar vienu impulsenu līdz šeit netiku. Dead. Paceļam, paceļam, paceļam. Jā, man arī vajag. Lūdzu. I need to touch a llama. Met nosplex. Nice.
Rekur, nomet. Sātrus hīlošos. Eu, kur tas, kurš paņem lamu, kad es sakīlu, es iedomu šitam kādam. Nereku pēdējā. Lieto bītas, jā. Maucam zonā? Eu, pārtāk! Nice. Normāli te tusējās starp un... Man ar roketi dod. Kurā vieta? Mums var paņemt it kā, vai tu ņemsi ar tam? Man ir, man tas roketi. Tā, kur mums jāmauc? Ej, tu mums neiem uz sarkanu. Ja kas, un tad tur vienkārši nometam to lamu. What? To un to izleca. Jā, un tad viņi izleca paus. Viņš no kupola izatārē, tāpēc. Ko iesauk? Rubiku. Visi lec. Tev ekstent. Man ir maz impulsens. Nu, maz. Tev vajag bendeķi? Vajag to bendeķi? Nevajag, es izdzīvošu. Nē, nē. Jā. Man daudz impulsens. Nice. Tev vajag mani šaut uz kādu visu. Paņem bendeķi? Nevajag man. Es nomet, man bija frīs. Es izdzīvošu nemīz. Sadaram, ka viņš neizdzīvās. Ja viņš neizdzīvās, tad mēs viņu nākamajā viņš gaida. Izkakos viņu ārā. Jēvs. Mēs tagad varam iet pie kāda cita cita. Kāpēc citas lamas nerādās? Rādās? Ā, vēl tagad parādījās. Oš, tā Minecraft izskatās tagad. Jau, vaisi nāc lomu paņem. Kad lomu? Ā. Es te dropu paķeršu. Tu vari paņemt šitās? Evo, sanāk! Aizim, jaunajai māja apsīties? Nē? Nē, ir vēl visi trīs mašīnas. Visi tie dropi kaut kādā puskalnā nokrīt, ja godīgi. Kā iztās šitā māja? Čok, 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 čok. Kāda šo māja, vai nezinu. Tev tos rockets vajadzēt? Uz kalna, norte. Vajadzēt palīdzību. Kam tam vajadzēt? Plītās nāku. Dipsi. Tu dzeni? Vai ejam. Viss gan arī full heal. Vienu šildu. Vienas nok. Nice. Es tikai pušoju. Nav materiāli. Dēd. Ekstern, tev ir galvas. Es zinu, Marips. No, tu ko lejā. Nē, nostīloja man kill tikko, nu. Jā, jā, jā. Jā, jā, jā. Es viņam visu šildu bija norāzis. Tagad, kā. Čaļi ir pie busiņa. Šaujiet zemē. Tūlītās. Kur viņi? Redzu. Šaujiet vienkārši. Jā, nu, nu. Nošķaut, nošķaut. Ir visi gatavs. Viens noks, visi dead. Ej, es tikko divus kills, man liekas, dabūju. Man vajag heal kaut kā. Nāk šitam te. Es tu vienu nonakot, viņš fokus. Extend, es vēl dzīves. Bāc, vajadzēja ar tevi sadarēt uz kaut kādien. Vai kur metkīts jau? Aizmirsās. Vai, mums vajag vinnēt? Nevajag visu, man liekas.
Var nomest lamu, mēs nu gaidīsim. Ne? Jā, vienkārši gaidīm tā, vai kāds pacels. Vai nometam te apakšā divas lamas. Ā, man tikai viena. Davai. Ā, nē, ir divas lamas. Lol. Let's go, vēlreiz vajag pacelt. Ā, to... Bet domāju, skaitīsies? Jā, jā, skaitīsies dažādās vietās. Okei. Okay. Mani pabeigts. No, neskaitīgi. Ok, man nesaka. Ok, vēl. Kas paņem sašķīlo šādu? Četri cilvēki tikai palikuši lūk. Varbūt novinējām tā nevis? Nav jau jēga. Es domāju, jā, labāk vienkārši novācam viņus. Vai vienīgais... Vajag uzmanīties, ka... Ej, kroči, es nometu lamu, nesēju pie otras tā tur. Es arī tad eju. Divi paliek pie šitā būsa, un divi nāku šito būs. Es eju šito. Viens pietiek. Viens varīgi. Kāpēc, ja tur ir viss kāds? Nu viens ar lamu paliek un viss pārējie ejam. Ah, okay, mēs tad ar Batman kungu šito. Man nav vienīgi ne cik materiāli. Tev Batman nav materiāli? Biški ir. Būt tur nomis. Cik tev ir? Mat. Viņu vispār nerūpīja, kas ir jādara. Nekas. Jāšu gaidi. Ev, bet viņi nokāp lejā, nošām lejā, lai mēs redzam, ja viņi bildojas. Tādā, ka viņi var mīķi to pa uzmūt. Jā. Kur šā? Es. Man liekas, viņi tur no... Ja tu vēl kādu stormu nosprāktu, tas būtu tik stūri. A kas būtu, ja mēs tagad... Ā, nu jā, ja mēs paņemsim vienu kārtu, mēs nevaram divus mašīnus. El, flaks nomet, vienkārši lamu. Mums šajās viņu paņem kaut kādu veidā. Ar kur ir īs, 120? Bet mēs. Īs, 120? Nu tev, jums tas ir savs. Nezinu, bet es lidoju pie viņiem. Nu, jā, viņiem ir lama. Nice. Vienam tur Oho, kavati izbēlu. Ok. Bet viņi, man liekas, trīs tikai nav četri. Nā, okay. Vēl vien lama ir. Eu, reka, viņš mēl! Nē, viņš! Viņš paņēm busiņu. Pa ko? Viņš busiņu paņēm. Pa vienam. Batmans ok, nokļūt. Batman ir bots. Mēs... Yeah. Ok, mums jāpaņem tagad vienkārši nespēlēt. Es domāju, vienkārši gaidam, kamēr tas pēdējais parādīsies. Viņš jau paņēma busiņu. Nu jā, mēs viņš 15 laik. Grādos. Četri. Nu jā, nu. Četri. Mums tagad vienkārši jāpaņem. Paņem tas tev viss. A, nu davai, es būvējās augšā. Jā. Es suns tāds. Tu ir tās sienas ir šiekšā. Jā, izvies to vēl visu materiālāt. Nemaz nedomāju es tā. Ok, tam būs vēl nevar piebūvēties tuvāk. Es tur bišķi nepareiz sabildoju. Bet, reku es tajā sabildoju, paga. Ai, šit paga vēl tam, ā, reku ir jā.
Kur tu esi? Es esi zem būsiņu iebagojies. Un es nokritu lejā. Let's go. Kas tas bija zem būsiņu? Kas tas bija? Galva vienkārši būsā līdz citai iekšā. Ej, dos. Let's go. Tā, 4 mači, 3 vinnas. Easy, easy. Es tagad spēlēšu. Sarnāt, sarnāt. Jā. Yeah. 42 damage dabūju. A man tikai vēl divas spēles jāspēl un visas dabūs to kaplu. Nīs, varēs kaplēt beidzot. Pārgāl. Oi. Lol, easy. Ju. Vasja. Kas ir? Tu esi viņš vai viņa? Viņš. Ah, ok. Izklausos pēc viņas? Nē. Izklausos pēc viņas? Bet atzīsties mani labākais niknējums pasaulē. Jā. Zināju. Es man liekas nevienam, kas nesa to tenēs damage. Ah, 34 damage uzteikti, nice. Es dabūju savu 500 damage, es vienkārši tā ir izskilošu. Tā kā būtu normāls games. Es tev kādi vasa. Nu, uz kuru tā šoreiz? Tā. Es domāju te, un tad ejam. Nē, notam, ne tilti tiem blagi pēc lēku apakšu. Jā. Labi, jā. Bet, nē, man liekas, ka labāk kaut ko nezinu. Nē, mēs neesat. Tur ātri zona nāks padomāt, cik ātri tev pirmā zona atnāks. Nu, kāds nepriek, neko salūtos. Ir iepriekšo reizi bija tieši tas pats. Mēs divas mājas izskrējām un mācām, ka netropa. Un pirmā zona neko. Jā, var arī benzīnu ten. Es domāju, ka tur pat īstenībā vairāk vajadzīsies kā uz to te. Es dabūju to čipā naudas, kas nauda krīt ārā, ka mēs lec lejā. Glider? Ah, to te trace? Nu, jā. Ritīgi, nice izstāsts. Tīpaši, ka man vēl ir tas skins, kuram ir tas naudas backpacks. Tieši uz benzīnu tam klec ar jums divu čeļu. Ai, jūs to varat spēlējat? Es nā. Nu, priekš trīmošanas viņš baigi grūt. Es sūni viņš zem. Es pēc dropu. O, te čests ir, kur agrāk bija tas te. Jums arī apsējās? Jā. Arī? Jā, ej, tu okay. Dirs, tās bija lakas. Ej. Kas jums tur notikās? Pinks palīdzēja bišķi. Neskaitās. Tas bija insane frame drop, what the heck? Eksan, tas pie tevis? Jā, eps. Es tev vienu minī tur iedam. Nā, tā ir. Es tev dropu vienkārši, ka varētu mēģināt nošaut, bet nav tik daudz lodu. Varētu mēģināt attaisīt, tas vienu reiz nāc attaisīt. Tes? Es gribu. Tu jās no fatāliem nāks ir tik daudz, es zinu, tur vismaz 3 tīmi nolaidām. Jā, reka čels stāv! Bots! Pro player! Supreme player! Kā tev būtu webs? Oh, LMG! Let's go! Ar to jau var strādāt. Ok, šitas ir bišķi laiki jāpataisa man jā. Rau vadās? Nav tik rāki. Jā, es jau taisu. Pag, tu dropu taisi? Ah, tas arī ir, tas es domāju, ka viņš... Ah, tev viens šis. Lagi, I guess. Man nebija. Es arī nebija. Es nevarēju pat attaisīt sienu vaļā. Kas tev šotīs tur ir? Let's go, man vajag. Jā.
Šo es redīju, skrienam uz mašīnu šito te. Čalis. Nepareizas ierocis. Ak, dievs, tas sprejs. Spray controls is vot, under. Paga, vot šito es točno no ieklipošu. Sāk pīti. Viņš man no, norāva līdz 30 HP un tad es vienkārši kādas 3 headshots pēc kārtas. Nu, ar šito te Tomī. Bet tā lama nereāli ātras hīlējās. Par šito es varu sadauzīt? Ā, nē. Zgaidu, tā, kur man būs viņš tuvākais? Nē, dzeltenē. Tā es jau ielieku dzeltenē. Nē, šitas easy vien. Mums te drops ir 365. Četras spēles. Ai, pārāk tālu. Te vēl viens pat tuvāk. Pak dropos jau nedod materiāls vai dod materiāls arī? Nezinu. Nē, es nevienu atvērs. Kad es pirmā reizi vienāt spēlē, paņēmu lamu un es tā ievēroju kaut kā baiglēnu cilvēks, viņš sāk skriet pa mani šovi. Pa tevi? Jā. Es tūlīt paņemšu snaiperu un iepisīšu galvā kādu. Tas ir piez... Es redzēju viņu. Galvenais, es paņēmu lamu un liekas baiglēnu skrien un ja tā būtu visa spēle, tad es nezinu. Tā gaidi, quit this game. Es jau skrienu projām, viņš aizmugrie kaut kur man ar aviku šaudās. Auč, viņš man hitoja, no vei. Mauču, viņš tev vēlreiz hitoja. Labi, ka man ir lama, kura man sahīla. Beidz man hitot. Ah, pār. Extend SP būsu jau, var teikt. Mm-hmm. O, oh, ok. Izrādās te veselu ģimeni. Family friendly. Kā jau godīgi gribas. Viens baigi pa mani mēģin iešaut. Kaut kā nesējies visu laiku. Ko šitā mašīnā viņš nav? Ā, nē, ir gan, es neredzu vienkārši. LOL. LOL. Atstājies. Nu, ja viņš man žurka nošās, tad es nezinu. Ah. Es paspēju! Tieši nojuka kāpnes! Jēj! Mēs uzrājām! Jēj! Kur bija mūsu misija? Nu, tagot tos, kas nes. Izkūpē gaisu. Vai ne? Jūs negribējāt parastos skodus. Es gribu šitās misijas izpildīt, lai mieres. Jep. Nu, labi. Jā, man vēl vienu game vai? Man vēl kādus 10. Man vēl kādus 6 tikai vajag. Man vēl 5 spēl, čau es spēl. Es esmu visaugstākais no pasaules. Rītēlā būs tāda gaļa. Un tad uz rītēlu? Nē, labāk uz lillā. Uz lillā. Ekstend, redzi, kā man nauda birst?
baigi pilna soma vienkārši. Kas ten? Baigi pilna soma nav atbirstāra. Ja tu man redzi. Es mēģinu grābt lidojot. Labi, vajag nemetīšu tam. Pārāk daudz vajag iedošu. Atstāj. Atstāj bišu priekš pusdienu. Čipšas un kolu. Ai, man pepsis jau ir. Nai, man viskijs un pepsis arī. Mierīgā. Vai, te vēl cilvēki. Man tāpēc skaits šūpēc. Divi. Mīnās. Arī kā to, sen arī. Man tas teiks, ka tas ir kaut kā. Es redzu, jā. Sāk to klāp. Mhm. Es jau eju. Es novāšu un tu jās pagaidu mierīgi. Mierīgi. Viņš ir kas. Šķirts tu jās būt dead. Jā, es šo. Nosprāga. What? Kur tas vēl? Pa ko tu šauj? No kalna. Labi. Nav šildu viņu. Nav jēga. Pagaidu dabūlām, tad vienkārši. Vienam dzīve, jūrēs hitoji. To nevajag šo te? Viņam abiem diviem dzīve, viņš super low. Nē, man ir trīs. Viņi netika. Nu pagaidu, es tā nevaru sitienu atkāpties. Tikiem pēc. Vienīs, saka mīs. Viņi trīs gabalu. Extend, tikai viņi ies. Jā, es vien augšā nonakoju, by the way. Labi, es atkāpies. Es domāju, ka es vienam. Iem šitā māja kaut vai es nezinu. Nē, man HP atjaunojas. Es sevi. Ņem lamu, ja tev vajag. Tev pistoļu lods nevajag? Nē, tev pistoļu lods ir. Jo man kaut kā vajag. Jiem tev ir. Jā, būs perfekt. Kad esmu arī to dživulu, es atdošu apkārt. Jē. Visiem iedos to trofeju paturēt. Oh, tieši čels, rekie, kas 285 revivo. Ev, es varu izšaut 285 pirmo stāvu. Mums jau vajadzēja izmest un vienkārši gaidīt, kamēr kāds paceļ. Nebūt, apēc. Tikārši izmest un kāpjuši šajā kalnā kaut kā. Nāc. Ja tu man var iedot pistoļu lodas, tad tev var iedot abas. Pistoļu? Man vispār 10 tikai šotie lodas inventorijā. O, atstājāt lamu, ejam šitā te kalnā, gaidam, kamēr kāds paņem. Tā kā paņem, tad vienkārši skrienam virsū visu. Dāj. Kurš tu toki kam? Atļauju vairākas reizes pacelt, ne tikai vienu. Pašiem damage vajag. Vai tas čels rekriplēja? Jūks. Vienkārši iebūvēties kaut kādā mazā viču tādā te. Es tikai esi ar vienu pafaitu.
nu ko tu dari, nu? Tu švar savai uzlēt. Vai da? Ok. Nē, nu vienkārši... Es jums tā ģimenes domas par... Man beidzas materiāli. Es laikam nošāl vienīgo, ka arī atnāk tikko pacelt. Kāds nepacelt? Nā tā liekas. Jo tikko viņu pasūt. Un arī pasūt. Nē, vienkārši viņu pasūt. Tieši tāpēc jau sāks spriet. What? A pagājuši ja, izgājas. A varbūt ir ja kvomet viņu pasūt, ne? Nevar tā būt? Nē, varētu būt. Viņai jāpadās kārtē. Nē, man liekas, nezinu. Vienkārši izgājas. Jā. Sāks skatījies, viņu kā spārtam visu. Izgājušas viss. Well, rip lama. Trīs būsi. Neviens lamas, jā. Kādi iespēlo? Reku. Ā, Reku man rakstīja, ja... Ja tu ilgu laiku viņu nepaņem, tad viņu krīt jaunā vietā. Reku shift, ja jāsim CS5. Būs gads viņš šoks. Jā, viens jau smācēt trāpīt. Nu tas jau būs ar daudz pats. Kaut kur te kalnā heavy. Reku, Vasi, uzņem te augšā, Vasi. Te pie tiltudiem. Vienam jau vajadz aiziet palīdzēt flakšam. Flaks? Viņš jau mūk no flaks, tas šķelīt. Būs hečīti. Ā, viņš tā pats kaut kur. Ā, viņš pie būsīm te kaut kur. Ā, jā, čaļ bildu esi būsīm. Reku, viņš jūlē, jā. Kas ir Reku? Pie... Ā, jā, jā. Big sniper savu tīk. Viņš iet... Man ir čak čaks. Viņš pa kreisi. Iespējams, ka bildos ir daug. By the way, man ir čakģets kādam vajag. Nā, reku viņš ir. Reku čaļa, reku bildojā sev uz to te. Mēs pušošu to čau. Ah, nav sniper mūdī. Kaut tas būs kāds no... Kaut kāds no viņiem tur nesaizdos. Kas tev pie kaut kādiem lidojošiem? Tas būs viņš kustās? Vasi, tur augšā 60 kaut kādi 3 kuri nonikot. Nā. Tur tas granāt lido. Labi, nedlidos. Jā. Pats tūnā. Slītās pievilkšā tie... Pievilkšā tie... Pievilkšā tie... Tu vienkārši solo spēlē izskatās. Normāls spēlējums. Ej, dieta, izvēlaties, draugi, ko jums vajag te? What the fuck? Es vispār nesaprotu, te tik daudz ieroči. Kur snaipers to? Ej, mums to... Maš... Neviens nenes tās lamas. Nomet to lamu un vajag, lai kāds paņēmējums. Nav jau kas nes visu. Iedosiet vēl sniper lūdzu savu aci. Es tur draži iespējot. Ā, pirmu sniperis papisāt. Pagabišu. Pazaudējam. Tākums sniperis jāatrot. Ņem. Es varu iet uz mašīnu? Tas ir assault rifle. Jau jau ne, jau kādu. Ne. Atļauj kādam pacelt, mums nevajag viņu novi. Oh, kontinu pēdot, viss kārtība. Tas jau pabeidz spēli. Nu tas neko nedos, nu. Kas tā pa zilo mašīnu rādas? Vai jums nerādas? Ir kāds bildos? Nē, tas viņš vienkārši. Ā, okei, okei, es domāju, ka kaut kā. Ā, tas ir drop. Es esmu Spidermans. Galvenais, ka Spidermans varam. Ā, pie manīm ir. Tak īzi.
Labi, es nometu to džovelu. Te? Te, kur tev bija? Kur viņi palika? Ups, what? Tas bus? Bus nokritu nakam. Vot tas gan kaut kas crazy bija. Es ar to pašu izvēju. Jāda šeti mapē. Pie mani. Kas ir tam lejā? Ok. Mīs, mīs. Labā. Sošā. GG čatiņa. Bet nu tas būs jau trīs pūri palikuši. A, mēs ejam pēc skilliem? Ne, bet skribam. Uztaisīt damage tiem, kas carry jo labs, bet tev iedev ratu. Neviens jau nenesi tās labas. Ev, kā redz, katrs pie viena būs iet. Ir četri būs. Kāds pie viena? Tā, paga. Es šito teņem. Sēdiet un gaidiet. Ja kāds redz, tas saka. Bet nometiet, nometiet lanas. Nometiet lanas viss. Bet nav lama viņa. Nē, ir gala. Nomet lama. Bet... Nav jau nevienam no mums. Ir. Nav. Saldā vienam lama ir. Es nav. Viņš būtu rāpītas. Oi, family friendly content atrunājos. Viņi, man liek, viss te ir. Jā, trīs viņi ir savas. A, viņi baigie gudrīši, viņi izmeta lama speciāli, lai netaisi damage viņam. Nē, viena bija lama. Evo, es nevaru izmest lamu vairāk. Vasa, nē, virsū. Evo, es nevaru trāpīt. What? Saik to čau, kas ir lama, nē. Okei. Nekas esmu tevi vienīgi. Viņš revaivo, viņš revaivo. Es skinu to... Jā, viņš revaivo. Tas lamas čals revaivo. Davai, es gribu viņu paķert. Lamas čals nestāvēja. Kurva! Viņš ir zonā. Līdz no zonas nomirst. Viss, GG. Bet laimas lamas būtu. Uzbildo man, uzmūs mani kalnā. Es pacēlu lamu un es viņu vairs nevaru nomest tev. Lol, es bomu. Viņu vārds savu rīnē to rīnē. Jā, jā, to te. Nomet man vienreiz. Nepieskaitījās. Varbūt jau viņi bija pacēli. Atkal es tā galvās. Tik jau uzvērķi. Ok, ok. Man vajag tik līdz, lai man tā kā visas tās spēles ir izspēlētas. Desas spēles un vajag izraut. Un tad es esmu domāt. Tā, cik ir damage taisīts? 42 tā kā ir tā ir. Pagas ne to iegāju. Es vienu izlaidīšu, es aiziešu pakaļ aist. 345, ok, ok. Tad būs back. Ok. Tad būs back. Lielāk iespēja nošaukā.
kur palika cilvēks. Šis gājās teica, ka izlēdīs vien tā paskatīsimies, kas mums onalinē. Nu, labi. Vēl 4 mači. Bet man klikā redzi. Kas ir? Oh. Tu neesi redzi? Ah, oi, sorry. Hotelīts, tur būs baigā gaļa. Mācam hotelīts. Es ticu, ka jūs visi izšausat. Izskatās, ka neviens uz tiem tāliem galiem īpaši nav. Visi uzreiz pie tuvākiem, pie tiem tiltas, vītā. Vismaz pēc skata tā izskatās. Lido draudz. Blanc, man baigi augsts landing. Labāk. 2 squad, 3, 4. Ej, tu būs te insane. Oi, nē, skip. Tur arī tevi vajag. Jā, ok, reku. Ā, reku ieroči, te golfa lauka. Jā, skaidrs. Pistoli. Ēm uz lazy. Tie tāpat no turienes, tu tik ātri netiks ārā ar to te. Nu, tur, kamēr viņi izfaitos, tur ir vienkārši nāve viņiem. Es atvainojos. Atvainoju tevi. Viens pie manīm, extent. Nu, es neesmu tev tak blaks pagaidām. Es lādu vēl vaļā. Viens te paņem, kartu. Kā tev sēdzi? Suns tās viens Es esmu no stalnojums, sorry. Kas? Viņš braukā apkārt, apstājās. Viņam nav vispār dzīvības. Man liek nošot, man liekas. Viņam šilds ir ekstra. Un tad viņš tikko iekapā, jo esmu tādu baigi. Tā ir mūsu čeku. Kundi, šitie piebeidzē, ciest nevar. Ai. Nu ko, būs jāpaķer Lamu un Adriano? So Streamlabs OBS came out in early 2018. Mērīgi. Man vajag, protams, impulsam ar kādam sejā jau. So Streamlabs OBS came out in... Žāl kroketiņam beidzēt.
stāstiet. Jau iečeko jaunu dastu, bļēns, bet tur būs tāds pars. Nav tam. Nu, iečeko jaunu dastu, vēl labāk, tur būs insane. Easy kill. Vai tu kāds benzītāks vai māja? Klubs. Nevis klubs, bet kafenīts. Ej, tu noskatēji sačiņu! Skatās un mārumā. Es tev pat varētu kādu čiku atest uz deju, ej, tu Fortnite deju. Zem tevi slags tev klabi, slags jā. Jā, viņam es sem šīs man kusūt. Es viņu šā. Es tikai jautāju, jums arī lago? Nē. Let's lay up, mugura. Oh, jeez.